Rēzeknes pilsētā pasažierus vēl pēdējās dienas pārvadā uzņēma Dekon firmas autobusi, jo sākot no nākamā gada 1. Janvāra šo pakalpojumu veiks jaunizveidotais pašvaldības uzņēmums Rēzeknes satiksme. Uzņēmums pasažierus pārvadās dzeltenos Ikarus firmas autobusos, kas šobrīd jau atrodas Rēzeknē. Autobusi eksploatēti Rīgas satiksme un par tiem teica tikai labas vārdas. Šie ir arī siltākie autobusi Rīgā, tāpēc augsta ziema mūs nebaida. Mēs sūtījām tehniskās daļas darbiniekus stažēties Rīgas satiksmē, lai zinātu, kā rīkoties, ja rodas problēmas. Cerēsim, ka viss būs kārtībā, jo autobusu stāvoklis šobrīd ir tu ideālam. Kopumā no Rīgas satiksmes tiek nomāti 27 autobusi, tajos kopā ar sēdvietām un stāvvietām vienlaicīgi varēs pārvadāt 40 pasažierus. Būtiski, ka transporta līdzekļos bez problēmām varēs iekāpt gan māmiņas ar bērnu ratiņiem, gan cilvēki ar kustību traucējumiem. Autobusos nav arī pakāpienu, kas transporta līdzeklī atvieglo iekļūšanu veciem cilvēkiem. Doma par pašvaldības pasažieru pārvadāšanas uzņēmumu veidošanu izskanēja šajā vasarā, jo tad publiski ik viens varēja vērot uzņēma Dekom nesaskaņas ar pilsētas domi. Lūk rezultāts. Aprēķini liecina par to, ka izveidot to kapitāla sabiedrību daudz izdevīgāk, nekā turpināt sadarbību ar tādiem pārvadējiem kā Dekom. Pasažieru pārvadāšanu veiks 48 šoferi, daļa no viņiem ir Dekom darbinieki. Visas darba vietas pēc mūsu ziņām ir nokomplektēti un gandrīz visi ir pārņemti no Dekoma. Tātad visi šoferi ļoti labi zina Rēzeknes maršrutus un es domāju, ka problēmas nebūs. Ja agrāk pilsētā bija 24 maršruti, tad kopš jaunā gada tie būs 19. Maršrutu skaits ir mainījies, jo daži reisi iekļauti citos maršrutos vai ir apvienoti, taču tādi maršruti kā numuri 1, 3, 5, 8, 21 palikuši nemainīgi. Iedzīvotāju ērtībai tiek izdota speciāla informācijas lapa ar autobusu kustības sarakstu no vienas puses un ar sabiedriskā transporta maršrutu schēmu no otras. Informatīvo materiālu varēs saņemt maršruta autobusos, Rēzeknes pilsētas domas iedzīvotāju apkalpošanas centrā, kā arī avīzes Panorama Rēzekne pielikumā 30. decembrī. Pasažieriem pilsētas sabiedriskajā transportā būs pieejams arī tās pašas atlaides, kas ir spēkā šajā gadā. Jaunie autobusi savu darbu sāks braucot par rekonstruēto atbrīvošanas aleju. Jāteic, pirmajā uzņēmuma darbdienā, 1. janvārī, visi pasažieri tiks pārvadāti bez maksas.